Konkurences padome kartelistiem piemērojusi kopumā 163 tūkstošu eiro sodu. Lielākais no tiem – Ake Loģistika, teju 116 tūkstoši. 29,5 tūkstoši eiro sots piemērots kompānijai Latgales Mulča, bet nedaudz vairāk par 18 tūkstošiem – uzņēmumam MG Auto LTD. Visas trīs kompānijas ir cieši saistītas. Visu juridiskās adreses ir Baldonē, diviem uzņēmumiem pat vienā ēkā. Saikni ir arī īpašnieku struktūrā. Puse no Ake Loģistika pastarpināti pieder MG Auto LTD īpašniekam Ansim Druvam, bet otra puse – Latgales Mulča īpašniekam Aigaram Cīrulim. Atklājās, ka šie visi trīs tirgus dalībnieki faktiski atrodas vienā adresē, lieto vienu datoru, viens darbinieks sagatavo visus piedāvājumus iepirkumiem, bet šeit ir jāuzsver, ka tie ir trīs neatkarīgi tirgus dalībnieki. Šīs ir tās pazīmes, kas nav pieļaujamas, ka uzņēmumi apmainās ar sensitīvu informāciju, ir pieeja vienu otru dokumentiem. Tie ir tādas pilgti piemēri, kas liecina par saskaņotām darbībām. Kartelis atklāts pēc tam, kad par aizdomām ziņojas iepirkumu rīkotājs – Latvijas valsts meži. Kompānija ar iepirkumiem virzījās tālāk, uz aizdomu pamata nevienu neizslēdzot. Tādēļ ar diviem no kartelistiem šobrīd ir spēkā arī esoši līgumi. To, vai līgumus tagad laust, Latvijas valsts meži izvērtēs strikti balstoties konkurences padomes ieteikumos. Viens no kartelī iesaistītajiem uzņēmējiem, Ansis Druva, LTV nekomentēja vai piekrīt konkurences padomes lēmumam, jo nebija ar to iepazinies. Tikmēr otrs uzņēmējs, Aigars Cīrulis, atbildes niedz rakstiski. Viņš skaidro, ka lēmumam nepiekrīt, jo uzņēmēji tiekot sodīti par konkurenci apstākļos, kur tie nemaz neesot konkurējuši. Acīm redzot, spriežot pēc publicitātes, šis mūsu gadījums arī konkurences padomē ir šķitis īpatnējs un neviennozīmīgs. Tādēļ gala vārdu šajā jautājumā, lai nosaka tiesa. Mēs tiesāsimies. Šis ir jau trešais konkurences padomes atklātais kartelis šajā gadā. Iepriekš padome ziņojusi par neatļautām vienošanām sabiedriskā transporta un ceļu būvas sfērās. Tur sodu summas bija mērāmas miljonos. Papildus tam padome šobrīd pēta arī citus gadījumus par iespējamiem karteļiem. Cik un kādus iestādes vadītājs neatklāja. Krišs Kairs, Igors Stāds, Latvijas televīzija.